Bet ko par gaidāmajām pārmaiņām saka skolās, kā tur gatavojas un kā veicas skolai, kas šogad paplašinājusi piedāvājumu un nu pirmo mācību gadu kā otro svešu valodu piedāvā apgūt franču valodu. Lai to noskaidrot, Vita Anstrate šodien devās uz Jelgavas tehnoloģiju vidusskolu. Šajā skolā pirmo gadu kā otro svešu valodu bērniem mācīties piedāvā franču valodu, un tomēr interese par krievu valodu aizvien ir daudz lielāka. Un vecāku viedokļi visai atšķirīgi. Ir vecāki, kas saredz franču valodas potenciālu, un vecāki, kas aizvien dod priekšroku krievu valodai, jo uzskata, ka ar franču vai vācu valodu saviem bērniem mācībās palīdzēt nevarēs. Un tomēr jau pēc vairākiem gadiem skolās mācīties varēs tikai kādu no Eiropas Savienības oficiālajām valodām. Ceturtajām klasēm franču valoda kā mācību priekšmets Jelgavas tehnoloģiju vidusskolā notiek vienreiz nedēļā. Vairums šīs klases bērni franču valodu iepriekš skolā apguvuši kā fakultatīvu. Tāpēc, kad skolotāju stāfeles raksta jauku atgriešanos skolā franču valodā, viņa ir pārliecināta, ka bērni uzrakstīto sapratīs. Liels prieks, ka viņi man sagaida. Ar apskāvieniem nāk un apskājas un prasa, kad tad mēs sāksim mācīties franču valodu. Man ļoti patīk franču valoda. Varu aizlidot uz Franciju un runāt ar citiem cilvēkiem franciski. Esi bijusi vai vēl kādreiz brauksi? Braukšu vēl drīz ar tēti. Es gribēšu kādreiz aizlidot uz Parīzi un paskatīties PCG spēli un dzirdēt, ko visi runā. Ko tu jau vari pateikt? Je m'appelle, bonjour, comment ça va? Skolas direktori stāsta, mācību saturā šo valodu ieviesīs pakāpeniski. Tomēr jādomā, kur ņemt vajadzīgos skolotājus. Jelgavā franču valodu kā mācību priekšmetu pašlaik piedāvā apgūt trīs skolās. Iepriekšējā mācību gadā franču valoda mums bija kā fakultatīva nodarbība. Un vesels 9 grupas skolēni no 1. Līdz 12. Klasei apguva franču valodu kā fakultatīvu vienkārši. Nu, un tad sadarbība turpinot, viss bija ļoti lieliski un kārtībā. Mēs izlēmām, kad arī spersim šo drusmīgo soli un piedāvāsim franču valodu arī kā obligātu mācību priekšmetu. Šobrīd krievu valodu skolotājas ir apņēmušās izturēt līdz galam, kamēr krievu valodu tiks piedāvāta. Franču valodu šajā mācību gadā kā atsevišķu mācību priekšmetu izvēlējušies apgūt 34. Klašu skolēnu, apsteidzot vācu valodu, ko mācās 26 attiecīgā vecuma posma bērni. Bet visvairāk 75 skolēni no 4. Klasēm šajā skolā kā otro svešu valodu mācās krievu valodu. Lielākā daļa ir izvēlējušies krievu valodu. Ir viena klase, kura visi bērni izvēlējās krievu valodu. Nu, mums papildus ir franču valoda un vācu valoda, bet joprojām bērni vēlas mācīties krievu valodu. Tie, kuri mācās, viņi pabeigs šo pamatskolu un turpinās vidusskolā, bet tie, kuri būs pēc 3 gadiem, viņiem jau būs piedāvāt tikai Eiropas Savienības valodas. Atteikšanās no krievu valodas kā otrās svešvalodas mācīšanas plānota 2026. Gada septembrī. Bet pavisam visas klases, kas to iepriekš uzsākušas, mācīties krievu valodu skolās beigs 2031. Gadā. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.